Re! Viss ēters ir te! Lai vairākās pilsētās un pagastos mēģinātu izzināt, kādas vērtības slēpjas ēku bēniņos, pagrabos, pagultēs vai vienkārši sen necilātos fotoalbumos, Talsu novada muzeja līdz pat rudenim dosies pirmajās krājuma medībās. Sabilētās jau aizvadītas, kas tajās atrasts par to turpinājumā. Tā viņš ir, jā. Krājumu medībās daļa Talsu novada muzeja speciālistu pārvēršas par profesionāliem meļiem un ar kolorītiem stāstiem liek interesantiem uzminēt patieso priekšmetu ideju. Piemēram, vai neliels A burta formas priekšmets ir zirga zobuvīle, naguvīle vai sens lībiešu darbarīgs, kas palīdzēja tīrīt zivis no zvīņām. Lai gan ticamākais šķiet naguvīles variants, tomēr tā izrādās zobuvīle. Un dažkārt ir līdz lieliem smiekliem, jo cilvēki netic un tur ir brīnuma. Lietas, ko un versijas no apmeklētājiem var nākt visdažādākās. Uz melu kluba galda nonākuši priekšmeti, kas iegūti ekspedīcijās vai paši iedzīvotāji tos uz muzeju atnesuši. Iespējams, muzejā nonāks arī krājumu medībās atrastās vērtības. Sabilniece Ina Valtere pagaidām mājās atstājusi lielāko šķiltavu kolekciju Baltijā, bet muzeja darbiniekiem atnesusi parādīt paprāvu kaudzīti senas naudas. Redziet, vēl pilnīgi jauns svaigs rubulītis. Ja? Nu, izmest vienkārši ārā, ja? Nu, var jau sadedzināt, tas jau es jau varu ugunskurā un visu. Bet, nu, žēl vienkārši, ka tādas mantas. Abauciem iedzīvotājs Zigurds par krājumu medībām uzzinājis nejauši un uzskatīja šo par lielisku iespēju, lai no speciālistiem iegūtu informāciju par skapi, ko ieguvis no kaimiņa. Tas izrādījies vērtīgs atklājums, jo ļoti iespējams tas ir slavenā skolotāja un publicista Ernesta Dinsberga grāmatu skapis. Tas ceļojas no radiniekiem pie radiniekiem, līdz kaimiņš atdevis Zigurda kungam, lai nebūtu jāsadedzina. Malku svētība tur ir neliela, bet nu, viņš ir nu, kā skaps, tās detaļas ir tādas, nu, kas var man interesēt. Un līdz ar to es noliku pie sevis glabāšanā, un tā viņa glabājās vismaz pāris gadu desmitus pie manas. Savukārt Talsu novada muzejs ir uzzinājis par tāfelklavieriem, kas noderēs atjaunojot muzejā jau esošu retu Lichtentāla instrumentu. Talsu novada muzeja direktors uzskata, ka speciālistiem ir svarīgs uzdoms. Spēc saskatīt to, kam būs vērtība arī pēc 100 gadiem. Mūsu mērķis nav tagad no cilvēkiem visu atgūt, bet tostarp par viņiem pastāstīt par to, kas viņiem ir, un ka tā ir saglabājuma vērtība. Es skaidrs, ka muzeja nespēja akumulēt pilnīgi visu, bet ir labi, ka mēs zinām, ka tādas lietas ir, un labi, ka mēs zinām, kam viņas ir. Līdz pat rudenim krājumu medībās dosies 3 Talsu novada muzeji. Lai vairāk piesaistītu cilvēkus, viņi iekļausies dažādu pasākumu programmās. Māja beigās nākamās medības notiks Tiņģerē. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 Pakalni.